Gleznas, kas tapušas tumšajos rudens mēnešos. Māksliniece Gita Šmita šo darbu virtinei galerijā istaba dod nosaukumu Jauns pavasaris. Tas ir dabas vērojums, tā ir jaunības enerģija un pārliecība, ka bez pavasara nav izticis neviens gads. Es noķēru pēdējo novembra saulstartu tur. Tas es cīnos arī pret skumjām, depresiju, pret karu Ukrainā, ar krāsu, gaismu un ko tu var sevi audzēt pats. Dabas ainavas, Vaidas Ozols, Vakars lauku sētām. Šie darbi ir tapuši lībiešu krastā un ir caurstrāvoti ar lībiešu garu un krāsu toņiem. Nu, priekš manis tā ir kaut kāda sakne, ko es esmu iedzinusi 20 gadu gandrīz laikā, pat vairāk. Jā. Un tas ir kas, ko tur nu, man nebija vecmāmiņas laukos pirms tam. Tā ir mana vieta, kur es izjūtu ļoti personiski. Gan ielaist fiziski pirkstu zemē un savā dobē parušināt zemi, gan arī pastāvēt pie tā ozola, kas tajā mūsu ciemā, viņš, man liekas, nevienā citā lībiešu ciemā nav. Gitas Šmitas darba ekspozīcijā neiztrūkstošas ir arī klusās dabas. Viena no tām top izstādes laikā. Runa ir par šiem priekšmetiem un dabas veltēm, kuras mākslinieca iedzīvina gleznā. Es gleznoju priekšmetus vai, teiksim, tie objekti, kas tajā klusā dabā ir, priekš manis tie ir dārgumi. Tagad šai klusai dabai, ko, kā lai saka, manas draudzenes ir savus dārgumus atnesušas. Par ķirbi bija arī vesels stāsts, ka Dieva parša man pirms Ziemassvētkiem jau piezvanīja un teica, ka viņai ir tik gleznas ķirbis, ka viņa nevar viņu sagriezt, pirms viņš nav uzgleznots. Tā viņš te ir nokļuvis. Gleznojot šo kluso dabu ar ķirbi, māksliniece visu izstādes laiku galerijā istaba būs sastopama pie Mauberta. Tā kā līdz 25. februārim pie šeit skatāmajiem 7 darbiem visdrīzāk pievienosies vēl viena Gitas Šmitas glezna. Jānis Lācis, Dzintars Spriņģis, Baiba Ķēniņa, Latvijas televīzija.